Labdien! Tātad mans vārds ir Gatis Silovs, ekonomikas ministrijas enerģētikas finanšu instrumentu departamenta direktors. Manas prezentācijas nosaukums – atbalsta programmas energoefektivitātei no tā sauktā jaunā struktūra fonda plānošanas perioda 2021-2027 gadam. Es gribētu pateikt lielu paldies iepriekšējiem runātājiem, jo principā man atliek tikai savilkt kopā to, ko viņi rādīja savās prezentācijās, un tad izstāstīt, kā tas viss transformējas atbalsta programmās. Ekonomikas ministrijai ir četri lieli virzieni, kuros mēs strādājam un piešķiram atbalstu. Tas ir klimats un energoefektivitāte, ekonomikas transformācija, nevienlīdzības mazināšana un digitālā transformācija. Šeit jūs uz ekrāna priekšā redzat infografiku, kas savalk kopā visas ekonomikas ministrijas programmas šajos četros blokos. Tātad jūs redzat lielos blokus un arī kas zem šiem blokiem slēpjas apakšā. Tātad es pārstāvu tieši klimata un energoefektivitātes bloku, kas ir labajā pusē esošais stabiņš. Un detālāk mana prezentācija būs tieši par atbalsta programmām, kas ir šī labajā stabiņā. Vienlaikus arī pārējie stabiņi, arī tur ir dažādas atbalsta programmas, kuras visai bieži ir arī saistītas ar dažādu veidu būvniecībām, remontiem vai tamlīdzīgām lietām. Piemēram, nevienlīdzības mazināšanā ir zemes īres mājas mājokļu pieejamība, kas ir vienkārši izsakoties īres māju būvniecība, vai vidas pieejamība, kas ir remonts, lai padarītu ēkas pieejamas cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Un tā tālāk, un tā parāmi, kā redzat, arī tur ir būvniecība un remonts, bet ir ļoti būtiska atšķirība. Stabiņš, kas ir klimats un energoefektivitāte. Un tas ir tas, ko stāstīja kolēģi Dainis Ozols no CFLA un Didzis Skrodelis no Altuma. Tātad klimata un energoefektivitātes blokā, ja jūs saņemat finansējumu, ir jāpierāda ietekme uz klimatu un energoefektivitāti. Un to pierāda, tā kā Natālija Beļska stāstīja, ar energosertifikātiem. Un attiecīgi, ja jūs pretendējat uz finansējumu no klimata un energoefektivitātes, tad vispirms ir jāizveido energosertifikāts, kas ir 10 gadu energosertifikāts, kuru veido novērtējot ēkas pašreizo enerģijas patēriņu, un šim energosertifikātam ir pielikums, kas saucās ekonomiski pamatoto energoefektivitātes darbu saraksts. Un tas ekonomiski pamatoto energoefektivitātes darbu saraksts arī ir tas, kam mēs pēc būtības piešķiram atbalstu. Citiem vārdiem sakot, pirmais solis, lai saņemtu finansējumu no klimata un energoefektivitātes atbalsta programmām, ir sakontaktēties ar šiem energoekspertiem. Viņi atnāk novērtē jūsu ēku, izsniedz energosertifikātu, kurš pasaka, kāds ir enerģijas patēriņš ēkā šodien. Viņi pasaka, kādi ir ekonomiski pamatotie darbi, kurus varētu darīt, nu, ļoti bieži tie ir logu nomaiņa, durvju nomaiņa, ventilācijas, ārsienas, jumti un tam līdzīgi darbi. Šie darbi tiek novērtēti, un arī eksperts uzreiz arī var pateikt, ja šie darbi tiek veikti, tad kāds būs ieguvums pēc darbu pabeigšanas. Attiecīgi, šis energosertifikāts un darbu saraksts ir pamats projekta iesniegumam vai no Centrālā finanšu līguma aģentūrā vai no Altumā var saņemt finansējumu, un tad, kad darbi ir pabeigti, tiek sagatavots šis pagaidu energosertifikāts, pamatojoties uz veiktajiem darbiem, un tad ir jānovērtē starpības starp energosertifikātu pirms projekta un pagaidu energosertifikātu pēc projekta. Un Eiropas komisija ir noteikusi tādu robežu līmeni, kad klimata un energoefektivitātes blokā iet iekšā projekta, kas nodrošina vismaz 30% enerģijas ietaupījumu. Jums varbūt arī projekts ar 10, 15 vai 20% enerģijas ietaupījumu, bet tāds projekts nebūs klimata un energoefektivitātes blokā. Tur ir jāskatās arī, vai tas projekts neatbilst citiem mērķiem, kā piemēram produktivitāte vai nevienlīdzībai kaut kam citam. Jāņem vērā, ka
Finansējumu piešķir ne tikai ekonomikas ministrija, bet arī visai liels finansējumu piešķirājs ir vidas aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija vai zemkopības ministrija savā nozarē, kas ir lauksaimniecība vai zivsaimniecība. Tad šeit jūs uz ekrāna redzat priekšā ekonomikas ministrijas programmas, vai tie diezgan daudz arī citas programmas. Bet tas princips, ka klimata blokā, klimata programmās ir jābūt šiem 30% ietaupījumam, ko pierāda ar diviem energosertifikātiem, tas ir vispārējais princips, viņš izriet no Eiropas direktīvām un regulām, un viņš ir vienāds vai ļoti, ļoti līdzīgs visās atbalsta programmās. Tātad, ejam tālāk, tālāk es stāstu jau detalizēti par konkrētām ekonomikas ministrijas klimata programmām, un pārējās programmas mums šodien mēs neapskatām, un ir vienkārši pietiekam daudz, un laika nav tik daudz. Tātad, atbalsta programmas mēs varam dalīt divos tādos lielos blokos. Viens bloks ir nosacīti Altum atbalsta programmas. Altum kolēģis Niņas Skrodels šodien bija viens no prezentētājiem. Altums apsaimnieko programmas, kas ir nosacīti privātiem sektoram. Tātad vai nu iedzīvotājiem, vai nu uzņēmumiem. Ja? Otrs lielais bloks, tās ir publiskās ēkas, tās apsaimnieko tad atbalsta programmas, apsaimnieko Centrālā finanšu līguma aģentūra, tad, kur Daimis Ozols stāstīja jau par to, par šo programmu ieviešanu. Bet principā princips ir ļoti, ļoti, ļoti līdzīgs. Ja? Tad, tas, ko es redzu uz priekšu, uz ekrānā ir atbalsts komersantiem energoefektivitātes paaugstināšanai. Vienkāršot izsakoties, komersantu īpašumā un lietošanā esošas ēkas, ļoti bieži tās ir rūpnīcas, tās ir noliktavas, tā ir dažādi ofisi, tad nu, visa veida ēkas, kuras pieder komersantiem un kuras viņi izmanto. Atbalstu saņem visāda veida komersanti. Komersanti, atceramies, ir SIA un akciju sabiedrības. Tātad, piemēram, pašvaldību aģentūras vai valsts aģentūras, tie nav komersanti, tās ir valsts iestādes, un viņām tātad ir citas programmas, vai pašvaldības iestādēm ir citas programmas. Tātad, lai saņemtu atbalstu no Altuma, kā jau teicu, šai te rūpnīcas ēkai vai noliktavas ēkai ir jāsatais energosertifikāts, novērtējam, cik šī ēka patērē šobrīd. Tad uzrakstam, kādi darbi ir jāveic, un šis ir pamats, lai iesniegtu pieteikumu Altumā. Šī konkrētā programma, komersantu energoefektivitātes paaugstināšanai, viņa ir atvērta šobrīd. Ja jūs tagad ieiesiet Altuma mājas lapā, jūs redzēsiet, ka tur ir tāda sadaļa, kas ir atbalsts komersantiem energoefektivitātes paaugstināšanai. Tas, ko šobrīd rāda priekšā uz ekrāna, tas jā, tur ir jau izstāstīts daudz, daudz, daudz detalizētāk. Šī programma patiesībā ir trīs atsevišķas programmas, kur komersanti var iesniegt pieteikumu vai, nu, piemēram, savu ēku sakārtošanai, vai, nu, piemēram, atjaunojamo energoresursu tehnoloģiju ieviešanai, kas visbiežāk ir saules paneļi uz ēku jumtiem, vai arī visbeidzot elektroauto. Elektroauto, nu, tā ir tāda visai ierobežota programma, viņa ir domāta tikai eksportējošiem apstrādes rūpniecības komersantiem, bet visas pārējās, ēku sakārtošanu un saules paneļi, tās var arī daudz plašāks nozaru saraksts atbalstu saņemt. Tātad, kādā veidā Altums sniedz atbalstu? Tātad, šī konkrētajā programmā atbalstu saņems visefektīvākie projekti. Visefektīvākie, tas nozīmē, ka par nosacīto naudas apjomu tiek panākts vislielākā ietekme uz enerģijas ietaupījumu un siltumnīcas efektu gāzu emisiju samazinājumu. Ja? Tad projektam tiek no tā paša energo sertifikāta, par ko, kur es vairāk reizes esmu pieminējis, tiek aprēķināts, cik tad var ietaupīt megavatus un CO2 tonnas. Un tad aprēķina, cik tas izmaksās. Un attiecīgi salīdzina projektu savā starpā, tad lai ar pieejamo finansējumu apjomu varētu sasniegt maksimālo ietaupījumu. Labākie projekti saņem finansējumu. Tātad finansējums šinī konkrētajā programmā tiek piešķirts kārtās. Pirmā kārta ir tagad līdz 4. janvārim, pēc tam pēc šīs kārtas pavasarī sekos nākamā, otrā kārta, vasarā trešā kārta,
pēc tam būs arī jau kārtas no struktūra fondiem. Līdz ar to nu, nākamā pusotra gada laikā es prognozēju apmēram 5-6 kārtas. Stabili, vienmērīgi, sistemātiski atbalsts ir pieejams komersantiem energoefektivitātes paaugstināšanai. Tad, kad komersants iesniedz savu pieteikumu, ja pieteikums salīdzinot ir labs, viņš saņem iespēju no Altuma. Atbalsts tiek piešķirts kā finanšu instruments ar kapitāla atlaidi, tad komersants var saņemt aizdevumu no Altuma, var saņemt aizdevumu no Komercbankas un projekta veiksmīgas īstenošanas gadījumā kapitāla atlaide, es domāju, ka līdz 30% vai līdz 1,5 miljonu eiro no aizdevuma pamatsummas tiek nodzēsti. Tad ir ļoti svarīgi ļoti precīzi, korekti sarēķināt potenciālos iegūmus no projekta, tāpēc, ka atbalstu, kas ir šis te aizdevuma pamatsummas dzēšana, viņu atbalstu varēs saņemt tanī brīdī, kad šie plānotie rādītāji, kas ir aprēķināti, tiek arī sasniegti. Nu, tas ir tas, ko Didzis Skrodels stāstīja. Dokumentiem ir jābūt iesniegtiem, tur ir jābūt tad visam izdarītam, nodotam eksploatācijā ir jāspēj nomērīt un pierādīt, ka rezultāti ir sasniegti. Nu, tas, kas arī tik stāstīts, nu, ir diemžēl diezgan daudz tie piemēri, kad it kā visus darbus izdara, bet nu, atstāja durvis vaļā, tas siltums pazūd un tad brīnās, kad radītāji nav sasniegti. Ja, bet tad, nu, detalizēta informācija ir pieejama Altuma mājaslapā. Tie, kas ir profesionāli un strādājuši ar šādu veidu atbalstu programmām pagātnē, zina, ka agrāk līdzīga programma bija Centrālā finanšu līguma aģentūrā, kad tas bija grants. Nu, tagad šī programma ir nodota Altuma pārziņā, lai sniegtu tādu kompleksu atbalstu, lai var uzreiz vienam projektam saņemt gan kredītu, gan šo te kapitāla atlaidi. CFLA savā laikā piešķir tikai grants, kredīts bija jāiet pie Komercbankas, lai sniegtu kredītu, no Altums nodrošina vajadzības gadījumā, ja Komercbanka kaut kādu iemeslu dēļ nav pieejama projektu finansēšana, tiek nodrošināts komplekss atbalsts, aizdevums un uzreiz ir kapitāla atlaide, kas tiek norezervēta, ja projekts ir veiksmīgs. Tātad atbalsts komersantiem. Nākamais, ļoti populāra un ļoti, manuprāt, daudziem zinām atbalsta programma, daudz ievokļu māju, energoefektivitātes uzlabošana, tas, ko mēs jau gadus 13 pazīstam ar nosaukumu, daudz ievokļu māju siltināšanas programma. Šo programmu arī vēsturiski ir ieviesis Altums, viņš viņu turpinās ieviest. Ministrija noteikumi jaunajā programmai ir pieejami. 14. septembrī bija seminārs, kur es arī piedalījos un prezentēju šo te programmu, semināru organizē Altums, jo viņš arī turpinās šī gada beigās, turpinās pieņemt projektus tad daudz ievokļu māju energoefektivitātes uzlabošanai. Tie, kas ar šo programmu strādājuši vai dzirdējuši, nu, nav ļoti liela atšķirība. Lielākais jautājums, kas šī konkrētajā programmā ir, kad ir, protams, jādabū mājas iedzīvotāju balsojums, noteikti jūs zināt, ka tas nav nemaz tik vienkāršs uzdevums. Līdz ar to, nu, tās mājas, kas nopietni apsver siltināšanas darbus, tad lūdzu gādājiet dzīvokļu īpašnieku piekrišanu. Vismaz 51% no mājas iedzīvotājiem ir jāpiekrīt, kad māja tiek siltināta. Tieši tāpat kā uzņēmumiem prasība ir pēc 30% primārās enerģijas ietaupījuma, vēsturiski Latvijas daudzdzīvokļu māju fonds ir nu, tādā stāvoklī, kāds viņš ir. Vēsturiski 50% tiek sasniegts ietaupījums, līdz ar to sasniegt nepieciešamos ietaupījums ir ļoti viegli, bet tas, ko Didzis Skrodels stāstīja, tas viss ir jānodokumentē, tā ir Eiropas Savienības nauda, tātad principā projekti ir ļoti izdevīgi, ļoti veiksmīgi, finansiāli pamatoti, galvenais jautājums jāpārliecina iedzīvotāji, ka tas ir nepieciešams un ļoti svarīgi, tad, kad visi darbi ir izdarīti, jāsakārto dokumentāciju, jo, nu, diemžēl šo te naudu dod Eiropa, un Eiropa ļoti detalizēti grib zināt,
kur viņu nauda tiek tērēta, lietota un kurā vietā tas, kur viņi ir palikusi. Līdz ar to dokumentiem ir jābūt sakārtotiem. Nu, tāda ir tā Eiropas Saimnes prasība. Un projekts nebeidzas tanī brīdī, kad būvnieki noņem stalažu. Projekts beidzās tad, kad visi paraksti uz visiem dokumentiem ir uzlikti, nodoti, iesniegti Altumā. Tad Altums var izmaksāt atbalstu. Bet nu, šī programma, manuprāt, ir diezgan labi zināma. Arī ejiet uz Altuma mājaslapu, tur ir ļoti daudz detalizētas informācijas, gatavojiet projektus un pārlieciniet iedzīvotājus, ka šī ir laba lieta. Nākamā programma ir energoefektivitātes uzlabošana valsts sektorā, kas šo īsteno Centrālā finanšu līguma aģentūra, tas, ko stāstīja Dainis Ozols, tad vēsturiski šī programma arī ir bijusi agrāk, arī caur CFLA, visticamāk arī ir jums pieredze bijusi, kā ar šo programmu darbojas. Tātad nu, šī programma būs pieejama nākamā gada pašā sākumā, bet viņa ir specifiski valsts ēkām. Uzreiz jāsaka, ļoti, ļoti līdzīga programma priekš pašvaldību ēkām ir varamam. Viņa šo otrdien apstiprināja ministrijas nodeļu, tad to tur arī būs drīzumā uzsaukums. Nu, valsts ēku specifika ir, tad, kad viņas pieder budžeta vai tam līdzīgām iestādēm, nu, šīs iestādes diezgan labi zina, kā viņas darbojas, kādā stāvoklī ir viņa ēkas. Nu, tas, kas vēl ir valsts ēku specifika, kad valsts iestādes ļoti bieži ir izvietotas salīdzinoši vecās pirmskara laika ēkās. Piemēram, mēs paši ekonomikas ministrijā esam ēka ir celta 1901. Gadā, ja nekļūdos. Nu, attiecīgi, kultūras piemineklis ir diezgan liela ierobežojuma, ko var darīt, jo, ja, piemēram, uzņēmumu angāru var siltināt, nu, var iespējami efektīvāko metodi, vai, piemēram, paneļu mājas arī arhitektūra nav tāda, kuru obligāti būtu jāsaglabā. Nu, tad valsts kultūras pieminekļiem ir ierobežojumi, ko var, ko nevar darīt, nu, līdz ar to tur arī ir specifika. Bet, nu, arī šīs ēkas tiek remontētas, atjaunotas, renovētas, tad arī ar Eiropas Savienības finansēm. Precīzi tas pats nosacījums, kas visās iepriekšējās programmās. Energosertifikātam ir jābūt sagatavotam pirms projekta iesniegšanas, šoreiz Centrālā finanšu līguma aģentūrā. Energosertifikātam jābūt pēc projekta īstenošanas, salīdzinām divas energosertifikātas, ja ir sasniegti plānoti ietaupījumi, CFLA izmaksā atbalstu. Atkal, kā jau teicu, projekts beidzās nevis tam brīdī, kad stalažas tiek nojaukts, bet tam brīdī, kad visi dokumenti ir iesniegti, jo nu, Eiropa ļoti, ļoti skrupulozi un detalizēti uzrauga. Tad, kur paliek nauda, dēļ zaļā kursa Eiropa ļoti interesē visi klimata jautājumi, nu, ka tad šie energosertifikāti ir pamatu pamats, lai varētu saņemt finansējumu, nu, tad arī attiecīgi visai būvniecības dokumentācijai ir ļoti, ļoti rūpīgi jābūt sagatavotai un iesniegtai Centrālā finanšu līguma aģentūrā, tad lai varētu saņemt finansējumu. Tad šīs trīs programmas bija tās, ko mēs varētu teikt, dzīvojamo un nedzīvojamo ēku atjaunošana. Tad šeit bija pamatā tieši būvniecība. Es ātri pārskriešu pāri vēl pāris programmām, kas ir finansējums elektroenerģijas tīkliem, lai viņus modernizētu. Kā jūs zināt, tad elektroenerģiju mēs patērējam aizvien vairāk, tad slodzes uz tīkliem pieaug, tad elektroenerģijas tīkli ir jāmodernizē, lai vienkārši mēs varētu turpināt baudīt stabilu, drošu, nepārtrauktu elektrības, elektrības pieejamību, ja, tad nu, augstsprieguma tīkliem un savvēles tīkliem, nu, viņiem ir pieejams finansējums, lai varētu būt elektrotīkli, ņemot vairāk arī to, ka turpmāk aizvien vairāk tiks izmantot saules paneļi, aizvien vairāk uz elektroautomašīnas, tas viss uzliek papildus slodzi uz elektrotīkliem, un attiecīgi šie tīkli ir jāmodernizē. Vēl ļoti specifiska programma nākamgada būs biometāna ražošanas veicināšanai. Biometāns, principā metāns, ķīmiskais metāns ir tā gāze, kas mums Rinčkalnā, nu, tad, ja viņi izpumpē no dabasgāzes atradnēm, tad tas ir parasti vienkārši metāns, un mēs viņu saucam par dabasgāzi, bet principā viņu ir iespējams saražot, nu, piemēram, atkritumiem, atkritumu pūstot metānu izdala, tas jau ir biometāns, tāpēc, ka viņš ir radies. Ja, tad bioloģiskās noārdīšanas procesā, tad nu, ja veicinām biometānu ražošanu, līdz ar to nu, tik ļoti daudz mēs nesaražosim, lai piepildītu ar biometānu visu viņš kalnu, bet principā, nu, kā
kādu daļu no inčukalna mēs varētu piepildīt ar mūsu pašumā ražoto biometānu. Ja? Tad arī Altuma finanšu instruments nākamgad šāds būs, bet nu, ļoti specifisks produkts. Visbeidzot, lokālā un individuālā siltumapgāde un augstumapgāde, tad atbalsts energoefektivitātes uzlabošanai dažādām, nu, mēs viņus tautās esam centralizētās siltumapgādes sistēmām, visbiežāk viņas ir pašvaldību, agrāk tāda programma bija Centrālajā finanšu līguma aģentūrā, turpmāk mēs plānojam šādu finanšu instrumentu, nu, kā jau teicu, viss, kas attiecās uz privāto sektoru, jo šie te siltumapgādes uzņēmumi visbiežāk ir SIS un akcijas sabiedrības, tad tas visbiežāk ies caur Altumu, nu, arī nākamgad šāda programmas nākamā kārta būs, jo šogad jau mums viena kārta bija, tad lai pārslēgtu siltumapgādes uzņēmumus no Krievijas importētās fosilās dabas gāzes uz tātad mūsu pašu vietējo energoresursu šķeldu. Nu, lūk, un to tad mēs tur, šo programmu mēs arī turpināsim līdzīgā veidā. Paldies, no manas puses tas būtu viss par ekonomikas ministrijas atbalstu programmu, tad kopsavilkot ekonomikas ministrija piešķir atbalstu gan privātiem sektoram, uzņēmumiem un iedzīvotājiem, gan publiskajam sektoram valsts iestādēm. Papildus tam ir jāskatās uz atbalstu programmu, kas ir varamā pašvaldībām, papildus tam ir jāskatās uz zemkopības misiju, kas ir specifiski lauksaimniecībai, zivsaimniecībai. Un tad, kad mēs runājam par klimata un energoefektivitātes programmai, atceramies ļoti vienkārši 30% enerģijas ietaupījums, kurš ir jāpierāda sagatavojot energosertifikātu ēkai pirms projekta un energosertifikātu pēc projekta, lai varētu novērtēt energoietaupījumus. Līdz ar to, principā, ja jums interesē tas, ko es šodien stāstu, tad jums būtu jāmeklē energoauditors, kurš novērtē ēku un sagatavo tātad ekonomiski pamatotos energoefektivitātes darbus, lai tātad varētu šo ēku remontēt, atjaunot, siltināt un uzlabot mikroklimatu un samazināt enerģijas patēriņu attiecīgi ar izmaksas prēku. Paldies un veiksmi darbā! Paldies liels, Gati! Paldies arī visiem pārējiem!